šis cilvēks gan pirmajā reizē, kad mēs bijām ar sievu, gan otrajā reizē, kad es biju, un man arī Maidan, nu teiksim tā, nosauksim viņus par revolucionāriem, viņi teica, ka viņš no paša sākuma, viņš katru dienu, viņš nāk un stāv ar Ukrainas karogu. No rīta līdz pēcpusdienai, visu laiku. Cisnieks, uzņēmējs Renārs Sproģis, šķiet ir viens no retajiem latviešiem, kas notiekošu Ukrainā skatīs pat savām acīm un pat vairākāt. Divreiz pabijis arī Maidanā. Mākslinieks, tur ir Berkuts, šeit ir Maidans, tur ir neitrālā zona. Un mākslinieks glazno, nu ļoti sirreāli. Man novēcās, ka tur ir barikādes. Dinamo stadions bija slavenais. Es akreditējos. Tā bija vispār tāda interesanta, pilnīgi uz dullo. Nees kā žurnālists neko, aizgāju uz štābu, dabūju akreditāciju, un ar to akreditāciju es tiku tādās joslās, kur pat Maidana dalībnieki revolucionā nevarēja tikt iekšā. Tur bija apsardze priekšā, un es savu to preses kartu varēju tikt burtiski 20 metru no Berkuta. Barikādas interesanti ir tas, ka viņas bija tajā laikā būvētas no sniega. Viņiem bija tās pats salas kā mums pie mīnus 20, sniegs, aplēja ar ūdeni. Vienu uz otru, un viņš tā kā betons viss sasalst. Barikādes ļoti augstas, tur kādu, nezinu, vietām 5, 7, 8 metri. Nikogu neubivali nikogu. Gospadi, sdielai tā, ka bez boži nikogu neubivali nikogu. Gospadi, sdielai tā, ka bez boži nikogu. На тому, що Майдан є, Майдан не розходиться, і ми вимагаємо. Капець айсброц. Я хочу бачити під своїми очима. Там було повсім, повсім вінкаш он іс. Я хочу бачити, що це означає, тому що Es vienmēr esmu centies, nu, piemēram, ja es lasu pa Sīriju, lasīt tikai mūsu presi, tas nozīmē, nu, mēdījus. Ka tas neko nav vērts, es nepaskaidros lietas apstākļus. Ja es lasīšu krievu jau kaut kādus mēdījus, es iegūšu kaut kādu informāciju objektīvu. Jo re, kur ir viena puse, un re, kur ir otra puse. Pa Ukraiņu tieši tāpat ir tas, ko rāda mūsu mēdī, tas ir viens. Kaut vai, piemēram, tas gan bija pēc tam, bet es redzēju tātad, neatceros, YouTube vai kaut kur, kaut kādos video resursos. Tad, kad notriec nelaimīgo Malaizijas lidmašīnu, bija mantu kaudze, klāt pienāca, nu nosauksim viņu, no mūsu viedokļa terorists, pacēla kaut kādu bērnu lācīt un stāstīja. Es vairs neatceros ko, bet, nu, piemēram, jā, nu, re, kur lidmašīnā ir gājuši bojā arī bērni un tam līdzīgi. Es pēc tam šo pašu video redzēju, bet tikai bez tā, ko tas cilvēks runāja, ko mūsu televīzija bija iemetusi iekšā un rādīja. Un tāpat arī preses kaut kādu tur neatceros mēdī vai Apollo vai Delfi, kaut kādi kanāli. Nu, kad ārprāt šis tur asiņainais terorists, un to jau var parādīt. Ieliec iekšā citu kaut kādu tekstu, kā tagad Monsters pacēja to lāci. Jā, bet krievu puse es, jau dar to pašu. Jā, un es jau nebūtu neataisnoju, piemēram, tagad vai tur krievus, vai tur ukraiņus, vai vēl kaut ko, bet līdz ar to man, piemēram, man nav izprotams, kas ir kas. Savukārt, ja es cilvēks, kurš neatcerās vēsturi, ir zudis cilvēks, tāpat kā tauti, ja mēs atceramies, kas bija 39. Gadā, kas bija 40. Ziemas karš ar krievu somu, kā krievi mūsu okupē, kāda bija pirms priekšvēstneša, viņi bija tieši tādi paši kā ar Ukraina. Un loģiski arī, ka tu tādā kontekstā, lai domājat par savu ģimeni, lai saprastu īsti, kas ir kas un vai tas tālāk arī virzīsies līdz mums, nu, es domāju, ka tas tikai to interesi padziļina. Savulaik būts arī Čečenijā, bet tagad pēdējais brauciens septembrī uz Mariupoli, tātad pavisam tū karadarbības zonai. Un kaut arī tobrīd spēkā bija noslēgtais pamiers, redzētais liecina, ka īsta pamiera jau Austrumukrainā nav. Un tagad jūs braucat kur? Pa Mariupoli. Ir no rīta apšaude bijusi un viņš stāst. Šitā ir Ukrainas nacionālā himna vai kaut kas tam līdzīgs. Reku mājas apšaudītās. Lādiņi, kas trāpījuši, kurš pa mājām, kurš zemē mīnmetēja, kas pēc grada palieka mašīna. Aiz Zaporožas sākas pirmie blokposti. Policija, pēc tam jau armija, ložmetēja, BTR. Tad tu saprati, ka tu tuvojies karazonai. Bet tikai pārbaudu dokumentus un bagažnieki nekur mantas nekratīja personīgās. Pirms Mariupolis mūs pa telefonu nepārtraukti vadīja
cilvēks, blogeris, populārākais blogeris, kas viņiem ir tur, Mariupole, liela pilsēta, 6000 iedzīvotāji. Un tāds arī tāds sabiedriskā personība, tāda ļoti pazīstama Mariupolē. Un viņš tikai mūs vadīja, lai mēs pa navigāciju nedodies neiebraucam, jo tur var ritin viegli trāpīt ne tai pusē, kur vajag. Un tagad došiem būtu ziepes. Tikām līdz Mariupolē, ņemot vairāk, ka mums akreditācija nebija. Pie Mariupoles blokposts bija milzonīgs, es nezinu, kā divstāvu māja, betons, tanki, bruņu mašīnas. Mums sagaidīja, lika rīkoties, viņš sagaidīja diviem armīniekiem, lika rīkoties, tā kā viņi rīkojās, piebraucām, izslēdzām gaismas pirms blokposteņiem. Patiesībā tas ir visur jāieslēdz, tagad jau es zinu, kad, lai nepiesaistītu pretiniekam uzmanību. Ievedu mūsu Mariupolē. Ātrums, pa kādu mēs pārvietojamies, 80-100 km stundā. Pilsēta bija kaut kā 12 naktī tūkša visa. Nu, ja mēs salīdzinām ar Rīgu, Rīgā tikai dzīvība sākās. Tas bija no piekdienas uz sestdienu. Tas ir kari, jā? Jā, tā jau ir kara zona. Uh-huh. Bet pašā pilsētā vēl karš nav. Pie pilsētā tiek mājas tiek abombardēts, jauši vai nejauši. Bet no pēdējais blokpostenis ir burtiski, nu, okay, varbūt 200 metrais daudz dzīvokļu mājām, tādam kā Pļaunieku masīvu, piemēram, deviņstāvenēm. Pa nakti, jā, aizbraucām līdz pirmajiem blokpostenim. Teica, ka tikko bijusi gradu apšaude, bet tā kā trijos naktī jāiestājās. Pamieram ir spēkā jāstājās. Braucām atpakaļ uz viesnīcu, no rīta es pamostos, un tas bija pirmais tāds šoks, ka es guļu gultā, 9, pus 10 mums jātiekas, un tikai pēc tam es piefiksu tā kā post faktum, ka 15 minūtes, es domāju, ka ārā ir pērkons, un brīnos, kāpēc ir pērkons, ir spilgts, jo spilgts sauli, attais logu, un tad zosiņas pār ķermeni. Kā tas laikam bliež no lielgabaliem. Es nekad neesmu dzirdējis, ko tas nozīmē, ka šauj lielgabali. Jā, atbrauc armīnieki, jā, apšaudīt jau Ukrainu, Mariupolu apšaudīt. Krievijas puse visu laiku uzsver, ka no viņiem tur nav iekšā ne zaldātu, ne teiksim ieroču. Vai tev bija kāds, nu, kāds pierādījums, ka tiešām tā Krievija tur reāli karo? Pierādījumu es, protams, paldies Dievam neredzēju. Ja es būtu redzējis kādu Krievu, varbūt es tur vairs dzīves nebūtu. Savukārt, ja tur redzi kādu beigtu, nu nav jau teikt. Dzirdējis no šiem cilvēkiem. Dzirdējis es pilnīgi no visiem tiku, sākot no to, ka Doņeckas žurnālists, ko viņš arī teica, ka es saku, bet, piemēram, Krievijas puse saka, ka ne, bet Ukrainas puse saka, ka Krievi nolaupījuši Krimā Ukrainas kara lidmašīnas, pārkrāso Ukrainas krāsās, un ka tagad bombardēs un teiks, ka it kā to ir Ukraina darījuši. Viņš saka, abas divas puses bombardē Doņecku. Abas divas. Viņš saka, piemēram, es nepateikšu par kādām lidmašīnām, piemēram, Su-25, lai no Krimas tiktu līdz Doņeckai un bombardētu 20 minūtes, viņam degvielu nepietikšot. Tātad cilvēki, kas dzīvo karā, viņi jau to sāk kaut kādas kara lietas jau sāk izprast. Viņš ir tā ir Ukrainas armija, kas mūs bombardē. Savukārt, pēc mīnmetēja apšaudēm paliek pāri, nocīm redzot kaut kādu artilērijas sastāvdaļas, tur lādiņas, nezinu. Viņš saka, viņi pēc tām jau māk pateikt, teiksim, tas tur ir, teiksim, grāts tāds un tāds. Viņš saka, Ukrainas armijā tāds nav. Runājot ar Ukrainas karavīriem, ka stāsta, piemēram, pa pārtvartām čečenu sarunām. Tāpat viņi jau klausās rācijas. Viņi noklausās mobilos telefonus. Piemēram, ja tu esi buffer zonā, izrādās. Ukrainas un Krieva armija, viņi zina, ka, piemēram, šajā kvadrātā nav apdzīvotas vietas. Abas divas puses spēlē vai neparādīsies. Tātad radiotelefoni vai mobilie telefoni. Ja parādās kāds mobilēs, ne tikai sarunas nopēlē, vēl arī bliež no lielgabaliem, jo tur ir skaidrs, ka tur ir pretinieks. Savukārt to, ko gadās nopēlēt, viņi saka, jā, viņi dzird čečenu sarunas. Viņi dzird tur kaut kādas kaut krievu, tur kaut kādas sarunas, pēc kurām viņi spriež, ka tā ir krievu armija. Viņi atrod kaut kādus dokumentus, izlūku patruļus, kas dodās, vai tur kādu nošauj, vai vēl kaut ko atrod, kur ir dokumenti bijuši kaut kādi, kas liecina, ka tas ir Krievijas karaspēks. Un es domāju, ka tur jau jābūt muļķiem, nu, lai smagā artilērija, nu kā var būt izlaupītas noliktavas Ukrainas, tik ilgi, tur tik milzīgas krājumi bijuši, ka pietiek tik intensīvai karadarbībai, nu, bet, protams, ka nē. Tanki, vai tad tur viņiem bija tanki, jaunākās paaudzes, nu arī nebija, jo taču arī kara laukā paliek tanki sašaut, arī pretinieku puses tanki, nu no kurienes ir. Tas ir skaidrs, ka tā ir Krievijas ārprāta agresija, kas tur notiek. Pabūts arī pie Ukraiņu karavīriem un nācies secināt, ka Ukrainas armijai, kurai nāks turēties pretim separātistiem, kurus atbalsta Krievija, situācija ir visai neapskaužama. Ukrainas armija, kas atkal priekš manis bija atklājums, ja ir divi veidi armija, viena ir jauniesaucamie, otra ir brīvprātīgie. Tie bija jauniesaucamie. Ukrainas armija pēc tam karavīriem nerūpējās, absolūti nerūpējās.
ieroči viņam ir strēlnieku, tas arī viss, nu, ir varbūt vēl kāds bēters vai kāds tanks, ja Dievs dod. Drēbes viņam nav. Armija pat drēbes nevar iedot. Tie džeki, ar kuriem mēs iepazināmies, tie bija no brīvprātīgo bataljona. Viņi vāca no kaut kādām, tur nezinu, labdarības organizācijām, no pilsētniekiem drēbes, kas puslīdz pēc armijas izskatās. Kurš atveda jaku viņam ar Vācijas uzšu? Kurš tur vēl kaut ko atveda? Un tā viņi ģērbās. Kājās kedas, tad viņam tur zābakus atveda. Viņš prasīja vai zāles, mēs nevaram viņam aizvest. Viņi tur pusapaukstējušies ir. Nu, dzīvot bedrēs nekāda īpašā kaifa nav. Tā mēs ņem zāles, pirkām, cik mēs dabījām, jo aptiekas pusē bija ciet, otrā pusē dabūt neko nevarēja. Pilsēta kā izmirus, kā izslaucīt. Parādīja mums pēc tam ierakumus, izstaigājām, skatījāmies karavīru dzīves starp pelēm un žurkām. Baismīgi, tu grāmatās lasi, bet, kad tu ieraugi, tas pilnīgi savādāk. Esot Ukrainā Renārs, redzēto ikreiz centies arī dokumentēt, tā tapu šīs filmas gan par Maidanu, gan Austrumu Ukrainu. Protams, šim braucienam bija arī jāgatavojas un jāielāgo vairāk, kā Renārs saka, zelta padomi, jo kā nekā, tu ir kara zona. Vienu reizi es tādu vienu no viņa zelta pamācībām aizmirsu. Es braucu pa Mariupoli, sēdēju blakus mašīnā. Priekšā brauca karavīra, vaļajā furgonā uz fronta devās. Nu, skats iespaidīgs. Kuram sejas maska, kuram brilles, tur automāta ložmetēja. Smagā mašīna brauc, džips brauc, no kur rāgojās divi stobri ārā, tur nezinu, automātu vai ložmetē. Es, protams, filmēju caur vēstiklu, caur durvīm. Man džips nogrieza ceļu, nokantēja mūsu ceļa malā. Izkāp ārā pārpa 40 gadīgs karavīrs, tad skaits, ka tas ir brīvprātīgo bataljons kaut kāds. Lika kamera atdot un lika no mašīnas izkāpt. Un tad es atcerējos, ka man taču mācīja nefilmēt. Bez atļaujas karavīrus nefilmē. Vai nu filmē tevi uz klusu, ka tevi neredz esi pārliecināts, ja var tā paprasa atļauj. Nu, lika izdzēst, es noformatēju, jo, protams, ka es biju uztraucies, es aizmirsu, kā varētu vienkārši izdzēst, lai nav jāformatē, lai man paliek šie te nofilmētais. Un tad ar tā, viņš kamēr man neatdē, viņš tur rokās, saspiežu, noformatēju, un mēs stāvam ielas vidū, apstājies smagais furgons ar karavīriem, tur 20 vai 40. Nokantātā mūsu mašīna pie apmales uztriekusies, viņš ar automātu tur rokās pret mani. Un tad tā sajūta tīzla. Nu, kāpēc tā domā, nu ko tu esi tādu izdarījis? Bet nu, ar tā pašā laikā tu saproti, jā, nu, man jau nav uz pieres rakstīts. Esmu super čalus, nes esmu varbūt tur jūsu pusē, piemēram. Un tad sekundes, nu, varbūt 5, tā mēs stāvam. Es stāvu klusēju uz viņu skatos, noformatējis. Viņš stāv. Un tad beigās iedomājies nospiet tur tādu pogu kamerai. Un labi, ka man bija krīva meņu un uzrakstīts, ka ņet izabraženī. Es viņam saku, neko noformatēts. Neko nepateica, atdevu kameru un aizgāja. Renāram ir arī savs redzējums par to, kas tad ir šī Ukrainas iekšējā konflikta pamatā. Kas šis konflikts ir? Viņš ir pilsoņkarš? Vai viņš ir kaut kādas brīvības cīņas? Vai kas ir tur pamatā, lai varētu saprast? Tur ir ļoti daudz, kas un es tā, lai pateiktu vienā teikumā, es priekš sevi sarunās nodefinējis. Bet kaut ir tādas nianses, piemēram, kas padomu laikā skaitījās tāds foršs cilvēks? Kolhoznieks, strādnieks, uz ko tika būvēts, tātad, ja tu esi kombainers, pirmā kārtām to bija ģimene nodrošināt, nu tāpat arī slaucējām un pārējiem tamlīdzīgiem profesiju pārstāvjiem. Inteliģents, nu tas tā kā īpaši forša nebija. Es esmu lasījis, ka pat 20. Gados Krievijā vai 30. Bija nu, nosacīt stilīgi rakstīt ar kļūdām, jo, ja tu rakstīji bez kļūdām, tu biji inteliģents, un tas varēs likt beigties. Austrumu Ukrainā dzīvo šis te, jo viņa kā reģions, viņa tāda padomiska, absolūti. Viņš ir ļoti jauns, veidojies tur burtiski 150 gadu. Jā, līdz ar to tie cilvēki, kas tur ir sadzīti, nu nav tur nekas no viņiem. Nu, ja tā var teikt, tas ir diezgan skarbi. Un paša Ukraiņa jau tad, kad es biju janvārī, viņi jau izteicās, kad vēl nebija, kad viņi vēl nejūta to, ka Donbass ir tik ļoti pro-kremlisks, kad vēl ne tu nebija, teiksim, tas, kas tagad jau tur notiek. Viņi teica, ka tur labāk nerādīties, ka tur ir vienkārši ārprāts. Un es domāju, ka tas ir viens no iemesliem, ka tās ir divas tādas, jau tajā laikā, jau janvārī, mēs, kad spriedām, ka mēs runājam ar šiem visiem gan revolucionāriem un paši savā starpā, tad es pateicu, ka man liekas, ka Ukraina vienot nebūs, tas nav iespējams. Redzot šīs te milzu pretrunas tik ārprātīgi lielās, kādas vienā valstī ir Rietumu Ukrainai, Centrālai un Austrumu un mazliet Dienvidu Ukrainai, nu, tas ir kaut kas nesavienojams. Bet redzētājs arī liecina par Rietumu Ukrainas vēlmi iet eiropeisko ceļu. Rietumu Ukraina iet ļoti apzināti, viņi saprot to, ka viņiem vienīgais ceļš ir Eiropa. Tas priekš mums tagad liekas tā kā mazliet
mīļi komiski, piemēram, kā viņi priecājās, mī europieci un tā tālāk. Taču nevien apdraudējums no malas kavēja Ukrainai veidoties kā Eiropiskai valstī. Tā ir arī milzu korupcija, par kuru Renārs saka, tādu nepiedzīvojām pat 90. Gados. Uz ceļa kaut kā visparastākais ierindas milicis. Noķer mūs par ātrumu pārsniegšanu. Nu, es gan domāju, ka to nebija ātrumu pārsniegšanu. Viņš noķer mūs metrus 200 apdzīvotas vietas. Nu, man nav jūsu nauda. Kāda nauda jums ir? Nu, Baltkrieva. Nu, tad dod to. Ukrainas robeža, kad es šķērsoju robežu, tas var būt nonsens. Baltkrievija, Ukraina. Iebraucam Ukrainā, ejam pie robežsarga. Robežsargs saka, brauc uz Latviju pakaļ zīmogam. Mēs braucam ar mašīnu, firmas mašīnu. Mēs paši esam firmas īpašnieki ar firmas mašīnu. Un tā tad pilnvara nav notarēli apstiprināta. Es saku, bet arī Krievijā nevajag un Baltkrievijā. Te nav Krievija, Baltkrievija. Es saku, Eiropas Savienība arī nevajag notarēli apstiprināt. Pietiek, ka pilnvara. Nē, brauc uz Latviju. Es saku, tagad es braukšu 1500 atpakaļ. Jā. Viņš pats saka, bet var arī savādāk sarunāt. Aiz mums stāv rinda. Tātad virsnieks sēž. Es saku, kās savādāk? $100. Es ātrumā pirmākārām bailes ir, jo tu nesaproti, varbūt viņš provocē. Jo rietumnieks brauc, jo lasīs esmu ļoti, kad Janukoviču pret rietumniekiem, un visi tur ir spiegu un tā tālāk. Es tā, nu, ok, $50. Nu, davai 70, viņš saka man. Tad mēs tirgojamies. Uz leģitīmas robežas, jā, mēs leģitīmu robežsargu tirgojamies. Aizies mašīnu atnes. Es atnesu ne jau kādā avīzē paslēpts. Normāli, kā pienākās veikalā, uzliek viņam $70 vai eiros, neatceros, kas viņa tapu valūtu tur bija. Nu, ok, brauc labi, jā. Nevajag vairs nekādu zīmogu. Jā, neko nevajag, jā. Viss ir forši. Un tas tādas mazas lietiņas jau parāda par to, cik ārprātīgi. Jo pie mums, es domāju, kad arī trakajos 90. Vai uz robežu tik atklāti varēja, piemēram, tur dot kuku, un es tā kā baigi apšaubu. Tiekoties un runājot ar Ukrainas cilvēkiem, kā arī paši acīm skatot turienes notikumus, tos analizējot, krājas arī atziņas. Galvenā atziņa, kad es redzēju, cik ļoti īsā laika posmā var viena pret otru salikt kopā, tautu sanaidot. Un tad, kad es, ja es runāju ar intelektuāliem cilvēkiem, kas ir bijuši kaut kādi vai IT speciālisti, vai tātad ar inteliģenci es runāju, vai tie ir biznesmeņi, vai skolotāji, inženieri, un ja viņi stāsta par viņiem tiem ķetuškām, nu tie, kas ir tie kā pro-krieviski elementi, ja no sākuma tie, kas bija nākuši Maidanā teritorijā, lai provocētu maidaniešus, viņi bija viņus sagūstījuši, bija uz pieres uzrakstījuši rab, vergs, bija vazājuši apkārt pa Maidanu un viss. Tālāk tie ķetuškas, tā saucamie, tie paliek aktīvāki, agresīvāki, konflikts eskalējās. Un beigās, jau tad, kad es biju tās trīs dienas pirms šiem tasiņiem notikumiem, tad viens no parubīja vietniekiem, jā, mēs viņu runājāmies McDonaldā pirms manas aizlidošanas. Un viņš saka, jā, ja mēs tagad viņus noķeram, mēs viņus atdodam tā kā samasudta esam. Es pat nezinu latviski tagad uzreiz pārtulkot. Es saku, ko tas nozīmē? Tauta viņus soda. Ko soda? Salauž. Rokas, kājas, žokli, viņi tiek vienkārši sisti ārprātā. Tātad tas konflikts jau ir ārprātā liels. Abas divas puses to dara. Ja viņas viņu definē vai klasificē, ka viņam tas šķiet, ka tas ir sliktais, nu tad tādā Kijevā Maidanā vēl nav. Viņi netika sodīti no Ukrainas puses, bet nu, viņi tika pamatīgi kropļoti, sisti. Un tur jau vairs nav svarīgi, kura no pusēm bija tā, kas pirmā provocē. Tu redzi, kā tas attīstās, cik strauji un cik zvērīgi. Jā, es domāju, ka noteikti. Un viena no galvenajām atziņām ir arī bažas par to, ka neesam jau pasargāti no līdzīga Krievijas īstenot scenāriju. Es tāpat uzskatu, ka mēs esam, nu varbūt negluži soli mēs esam, bet mēs esam, nu toši esam tomēr mazu solīti no viņiem. Ja kaut kas līdzīgs notiktu mums, ļoti īsā brīdī, es domāju, mēs būtu Doņecka numuru 2. Mums ir mūsu Krievis runājoši iedzīvotāji, vienalga, Ukraiņi, Baltkrievi, Krievi iedzīvotāji, tie, kas tic varbūt šīm te visām Putina idejām. Tie, kas varbūt ir slimi pēc tās savas ārprāta impērijas, bet viņi prom braukt negrib. Viņam te ir labi, jo tādā Krievijā tur jābūt ārprātīgam, lai braukt dzīvot. Un ir atkal otra puses, nu tādi kā nu, mēs, nu, gan latviski runājoši, gan arī krieviski runājoši. Un ja mūs saridīt, es domāju, ka tur tas arī būtu tāpat kā viņiem. Un viņiem, es domāju, ka naids ir tik milzīgi liels,
Es nedomāju, ka tur kaut kas paliks savādāks. Es domāju, ka viņš paliks došiem varbūt pēc pāris paudzēm kaut kas izmainīsies, ja viņi tagad tiešām to konfliktu atrisinās. Jo es domāju, ka pārāk daudz ir izdarījuši viens pret otru. Iespējams, Latvijas likteņi būtu griezušies pavisam citādi, ja ne Cēsis. Cēsis ar savu liktenīgā pavērsienu lomu brīvības cīņās nopelna īpašu lomu valsts dzīvē. Latvijas patriotu galvaspilsēta. Renārs ir arī kādas idejas aizsācējis Cēsīs, proti Lāču plešdienā, nu jau 7. gadu viņš aicina cēsniekus uz pils kāpnēm iedegt svecītes. Un jāteic, atsaucība visu šos gadus ir ļoti liela. Pirms gadiem kaut kādiem 7-8, nezinu, kāpēc, man bija nepieciešami kaut ko foršu radīt, tāpēc, kad nu, tāds foršs izjūtas Cēsīs, pie kur apglabāta ir Pirmā pasaules kara karavīra, tāpat kā pie Rīgas pils tika svecītes liktas, arī mums te lika svecītes viņiem. Es beigās izdomāju, varbūt varētu Cēsu pilsparka estrādes kāpnēm Latvijas karologu izlikt. Iznāca vienkārši fantastiski. Protams, kas tajā vakarā brauca reizes 10 gar parku, un kad tu skaties, ka cilvēks stājās malā, tur kāds bērnais, vai kāds fotografējās, forši. Nākošajā gadā jau izdomāju, kad būs Latvijas kontūra. Aiznākošajā izdomāju, ka vajadzētu kaut ko Latvijas kontūru un vēl kaut ko, tomēr ir novembris, un lai tas cilvēks neaiziet tā, kad iededzina svecīti, aiziet prom, lai viņš pakavējās kaut minūtes 10-15. Tā mēģināja piesaistīt, es vairs neatceros, kaut kas bija no auļiem, kaut kas bija no vēl kaut kā. Kamēr beigās, pirms 2 gadiem, 12. Gadā, iepazinos ar Kalvas studijas īpašnieku, ar Māri Kalvi. Un viņš saka, davai taisam augšā, būs, davai vai ne, ir Latvijas kontūra, nāk cilvēki, un mēs rādām video projekciju. Un tas aizgāja, tas ļoti aizgāja. Arī šajā 11. novembrī Renārs Vidzemnieks aicina uz Cēsīm, jo šobrīd atkal kā vēl nekad ir jābūt kopā domās par Latviju un arī par mums pašiem. Jābūt pietiekoši gudriem un adekvātiem ir. Nedrīkst būt tā kā mūsu slavenais Hermanis norakstroja, un es viņam varu piekrist, ka viņš te vienu vēlētāju daļu pa lumpeņiem nosauc. Un ja mēs tādi lumpeņi būsim lumpeniski, tad tur būs tas viens solis vienalga. Vai tas būs latvietis vai krievs, tad tā arī būs. Jo politiķi tie, kas virza un bīda mūs kaut kādās, kā bezsmadzeņu radījums kaut kādās savvajadzīgā virzienā. Krievs varbūt tur stāstīs, ka tur latvietis slikts, nu es tā varbūt primitivizējot. Ja? Tur kāds varbūt atkal vairāk radikāls auros, ka tagad krievi nāk un tad mēs tikai to darīsim, ka badīsimies. Bet nu, no tā tas nu, neko nedos. Tas būs tikai destruktīvi, teiksim tā. Viens ir mūsu politiķi, bet ko piemēram, es, ko tu vari darīt, lai mums nebūtu šī Doņecka? Man nav cita vārda, kā tikai došam mīlēt valsti. Tev ir bailes par Latviju šobrīd? Kopietam kādas lielas. Tev ir sava valsts. Novērtē to. Mīli to. Piemini varoņus. Saki paldies. Latvija.